Ir dzirdēta tāda aizpildoma, ka zvejniekiem ir daudz naudas, jo tas jau tikai miljonāru sporta veids. Tas, protams, prasa zināmas investīcijas, kā jebkurš sporta veids. Nevar teikt, ka mums ir daudz naudas, tas vienkārši mēs esam atraduši mūsu ģimenes modeli, pie kura mēs to varam atļauties. Tajā brīdī, ja es skatos labāk sēdēt Poršā vai labāk aizbraukt uz kalniem paslēpot, diezgan loģiski, ko es izvēlēšos. Rītīgais hardkors bija droši vien bērnībā, kad mēs sākām braukt uz ārzemēm mačiem. Sākām mēs Slovākiju un Čehiju. Es laikam esmu dzīvojis visa veida dzīvnieku kūtīs. Nu, kur tu reāli piecelies no rīta, tad es palicu mazā istabiņā kopā ar visiem, kur tur es aizbraucu. Nu, principā tā bija mūsu ģimene. Tad piecelies te brokstīs un skaties, tev caur durvīm kaut kur iziet govs. Tad, kad tajā brīdī domājām, man Dievs, kāpēc tā? Tu kā aizbraucu uz sacensi, un tev jāgatavojas, bet tajā pašā laikā tu domā, kā izgulēties šeit. Iedomājies, ka tev kāds izbrauc izpasēji. Tur neturēs rokas šeit vai šeit kaut kur. Tev viņām visu laiku jābūt gatavībā, lai kurā brīdī, kad tev miets nāk virsū un it kā viņš jau gribēs izpasēji, tad tu var atvairīt. Un tas trasē jādara vairākas reizes, tā kā principā paralēls boksam tur ir. Tā kā bija salīdzinoši maziņš un sāka nodarboties kalnu slēpošanu, es pats sev mēģināju ļoti ilgi ieskaidrot, kad jā, es būšu pasaules kausa top 30 tajā laikā, kad to vēl neviens no Latvijas nebija izdarījis. Es ļoti ilgi pats sev motivēju vispār kaut kam tādam, ko varbūt ar iekšēju jūtu, ka to jau nemaz nevar izdarīt. Bet, ja atrod kaut ko, kam tu ļoti, ļoti tici, tad tas, tu jau esi padarījis to par iespējumu kaut ko. Ir bijušas tā, ka skrien tirpiņas pāri, protams. Jā, pa lielo mikrofonu starp 40 tūkstoši cilvēkiem ir saimcības tāds šladmīgā pasaules kausa posms, kur stāv 20 tūkstoši cilvēku vienā pusē un 20 tūkstoši cilvēku otrā pusē. Un pa vidu esi tu viens pats. This is Kristaps Zvenjaks of Latvia. Tikā dzirdi, kad apkārt viņi bļaustās šausmīgi. Vienā pusē, otrā pusē. Līdz ko tu nobrauc no starta rampas nost, tu viss klusums. Perfekts brauciens man ir tad, kad es nobraucot lejā pa kalnu un izbraucot cauri visai trasē, jūtos, tā kā es viņu būtu paņēmis un izlaizījis. Pirms iepriekšējām divām spēlēm minēju ciparus, minēju vietas, kurās varētu būt. Uz šo es apņēmos to nedarīt. Tas rezultāts būs neatkarīgs no tā, kādus ciparu pateikšu tagad vai rīt vai pirms spēlēm, tā kā centīšos nemētāties ar cipariem un gatavošos, cik vien spēšu. Latvija, tu esi ar mani!